Re, viss ēters ir te! Baznīcas akustika, dabisks balsu skanējums un sitamie instrumenti. Šis projekts iecerēts un izlolots vēl pirms pandēmijas, taču toreiz to izdevās izpildīt vien tukšā Torņa kalna baznīcā. Bet tagad beidzot ir pienācis brīdis, kad visu šo laiku mēs viņu audzējām, lolojām un beigās arī varējām tā teikt, atskaņot pilnā apmērā un ar skatītājiem. Programmā mēs izstāstam stāstu no vecās derības līdz jaunajai derībai, līdz atzimšanai, līdz augšāmcelšanām. Tāpēc mēs iekļāvām gan latīņu, gan senslāvu, aramiešu, arābu, latviešu, grieķu valodas, lai rādītu to daudzveidību. Daudzās valodas bija viens no galvenajiem izaicinājumiem vīru vokālajiem ansamblim, kas izveidots īpaši šim atskaņojumam. Otrs arī tas, ka mēs esam ļoti jauni, jauns vīru, jaunu vīru ansambls. Un tad attiecīgi tās brieduma skaņa bija nepieciešama pielāgot, bet mēs esam spējīgi to izdarīt. Un šķiet, ka mēs panācām to. Valodas, briedums un arī, protams, ansambls, kā jau jebkuram korim, ansamblim, vokālajai grupai. Dabūt ansambli sausīties, saklausīties. Tie bija tie izaicinājumi. Ļoti daudz klausījāmies, neskaitām daudz ierakstus. Meklējām valodas, krāsas, kā pēc iespējas dažādākām slūkšanās izstāstīt stāstu. Ļoti daudz dziesmām nošu nebija. Es pati sēdēju, klausījos, it īpaši vīru daudzbalsībās, rakstīju aranžīs. Koncerta veidotāja programmā līdzās baznīcu dziedājumiem ievija arī igauņa Arvo Pērta instrumentālos darbus dzidrās sitam instrumentu skaņās. Baznīcā skan vienkārši lieliski. Sitam instrumenti jau ir tā kā visvecāka instrumenta vispār pasaulē. Līdz ar to tad, teiksim, dziedājumi, kas ir no 1. vai no 3. gadsimta, iet perfekti kopā ar šo. Koncerta programma, kas nedēļas sākumā izskanēja Rīgā, svētdien būs dzirdama Sīmeņa baznīcā Valmierā. Ilva Everte, Dainis Lācis, Latvijas televīzija.